Sveiki! Mans vārds ir Juris Baltičs un es vadu podkāstu Svarīgās detaļas. Podkāstā es sarunājos ar cilvēkiem par vērtīgākajiem ieskatiem, ko viņi gūst caur savu darbu un dzīvi kopumā. Visas podkāstu sērijas meklē mājaslapā Svarīgās detaļas LV. Kā arī meklē podkāstu visās podkāstu aplikācijās, kuras ir vērts pieminēt. Stitcher, iTunes, Podbean un vēl visās citās. Šoreiz gribu pastāstīt par vienu sarakstu, ko es kaut kad diezgan sen atradu internetā, un viņš ir par domāšanas modeļiem, kuri ļoti bieži noder dzīvē. Viņa konkrētā saraksta nosaukums ir Mental Models I Find Repeatedly Useful, un to sarakstu ir sastādījis meklētāja programmas DuckDuckGo izveidotājs. Un vienreiz, kad es vienai paziņai šito sarakstu nosūtīju, viņa iekrita tādā, es nezinu, kā ir latviski, bet rabbit hole, var sakot, viņa sāka riktīgi gruties tam sarakstam cauri, un 4 stundu ilgumā viņa rakās cauri visiem tiem mentālajiem modeļiem, jo vienkārši tās lietas, kas tur pasniegtas, ir nenormāli noderīgas un arī man likušās nenormāli vērtīgas. Es ielikšu aprakstā linku uz to sarakstu un šito es veidoju, jo man pašam arī tas saraksts licies ļoti bieži nenormāli noderīgs un es ik pa pāris gadiem viņam izveju cauri tīri, lai atcerētos, kas tur viss ir. Un tad es nesen atkal viņam gāju cauri un izdomāju, ka jāuztais video par to sarakstu, bet ne tikai. Es papildināšu arī ar pāris citiem modeļiem, ko es esmu salasījies grāmatās, dzirdējis podkastos, redzējis blogos un arī kas nav ietverti tajā sarakstā, bet kas man pašam likušies nenormāli noderīgi. Kopā būs četri tādi modeļi no tā saraksta un 12 man ir saraksta blakus. 12 no visādiem citiem avotiem, ko es pats esmu savācies un kas man pašam baigi patikuši. Šī būs arī tāda skaļa domāšana, tā kā es daudz piemērus izdomāšu uz vietas un varbūt tur konkrētie skaļi, ko es minējuši, nevienmēr atbildīs realitātē, bet galvenais jau parādīt tos principus, kā tie darbojās un tie gan būs tādi, kā ir iecerēts. Tātad, pirmie četri no tā saraksta un numur viens ir tas, ko viņš sauc par Hanlon's Razor, jeb Hanlona asmenis, tā to varētu teikt. Never attribute to malice that which is adequately explained by carelessness. Ja latviski būtu nenoraksta uz ļaunprātību to, ko var izskaidrot arī ar vienaldzību vai nolaidību. Piemēram, situācija, ka mums ir apsargs, kurš apsargā stāvvietu, šī stāvvieta tiek apzagta, un tad tagad mēs runājam ar apsargu, vai drīzāk tā mēs, pat pirms mēs runājam ar apsargu, mēs ejam viņam klāt, un tas, ko mēs esam iedomājušies, ir ok, viņš saņēmis kukuli, un viņš ir vainīgs pie tā, kas ir noticis. Tajā pašā laikā varbūt viņš vienkārši aizmiga, un tāpēc tie zagļi varēja to stāvvietu apzagt. Tā kā mēs, automātiskā mūsu reakcija bija to norakstīt uz ļaunumu, bet realitātē apsargs vienkārši bija nolaidīgs. Tā kā šis kaut kas, ko ir vērts atcerēties, ka sliktus notikumus, jeb, nu, varētu teikt, sliktu rīcību, nevajag norakstīt uz ļaunprātību, ja to var izskaidrot ar nolaidību, aizmāršību vai vispārējo slinkumu. Nākamais ir vēl viens asmenis, Occam's Razor. Šis tāds stipri populārāks, jeb nu, Occam's asmenis, Occam's tas ir uzvārds. Un tad angliski viņš ir Among competing hypotheses, the one with the fewest assumptions should be selected. Tātad, ja mēs izvēlamies vairākas hipotēzes, varētu varbūt pateikt, ka ja mēs izvēlamies vairākus skaidrojumus, tad mums vajadzētu par pareizāko uzskatīt to, kurš veic mazāk pieņēmumus. Piemēram, iedomājies, ka tu vecrīgā eji pielu kādā vakarā un ap stūri tu dzirdi, kā pret zemi sitās, kā pret bruģi sitās pakavi. Tad ir tā pakava dalzīšanās skaņa, un viņa nāk ar vien tuvāk, un tūlītās tur ap to stūri atnāk tas, kas tur iet. Un tagad apturam laiku, un es tev prasu, kā tev liekas, kas tur nāks? Tas būs zirgs vai vienredzis? Ceru, ka tu saki zirgs, jo nu, vienredži visdrīzāk neeksistē. Un lai, teiks tā, ja mēs sākam izvēlamies, tas ir zirgs, tad tas vienkārši tas skaidrojums, kurš pieprasa mazāk pieņēmumus. Jo mēs zinām, ka zirgi eksistē, mēs zinām, ka zirgi mēdz staigāt vecerīgi dažreiz, bet par vienredžiem mēs to pašu nevaram teikt. Līdz ar to, tā hipotēze, jeb tas skaidrojums, kurš prasa mazāk pieņēmumus, ir skaidrojums par zirgu, ka tas ir zirgs, nevis, ka tas ir vienredzis. Šis kaut kas ļoti bieži uzpauda kritiskās domāšanas lietās, ka pirms tu skaidro kaut ko ar kosmiskajām enerģijām vai tur kaut tām savstarpējām cilvēku vibrācijām, pirms tu ķeries pie tādiem skaidrojumiem, tev jāpaskaidro, kāpēc vienkārši kaut kāds fenomens nevarēja notikt parastas sakatības dēļ vai kaut kādu cilvēcisko faktoru dēļ.
Tātad, kāpēc uzreiz jāpieņem, ka eksistē kaut kādas kosmiskās enerģijas, ja nemaz neesi pirms tam pacenties paskaidrot, kādēļ piezemētāki skaidrojumi arī varētu būt atbilstoši. Nākamais ir normal distribution, jeb normāla distribūcija vai laikam normāls sadalījums, var teikt. Un, ja es kādreiz skatījos kādu informāciju par kaut kādām sociālo pētījumu lietām, tur tas ļoti bieži uzpeld. Bieži ir tāda lieta, ko sauc par angliski ir bell curve, latviski gan jau tas pats normālais sadalījums. Tātad, ja mēs izmēram cilvēkus pēc praktiski jebkuru rādītāju, teiksim cilvēku augums pieaugušiem cilvēkiem Latvijā, un ja mēs to uzzīmētu uz grafika, kur uz vertikālās ases ir cilvēku skaits un uz horizontālās ases iet tā kā garums centimetros, tad tas, ko mēs redzētu, ka ir ļoti maz cilvēku, kur ir ļoti īsi, ir ļoti daudz cilvēku ar vidēju augumu garumu, pieņemsim tur 1,77 m, un tad atkal ir ļoti maz cilvēku, kas ir ļoti gari, kas tur būtu virs 2 m un kodiem tur 11 centimetriem. Un tas pats arī ar kaut kādu ienākumu līmeni. Būtu maz cilvēku, kas ir ļoti rūcīgi, būtu daudz cilvēku, kuriem ienākumi ir aptuveni vidējā līmenī, un tad atkal būtu ļoti maz cilvēku, kas ir pilnīgi bagāti. Tas pats ar kaut kādu IQ sadalījumu. Ļoti maz cilvēku ir zem IQ, vairumam cilvēku vidējais IQ, un tas arī tas, ko nozīmē. Kaut kas ir vidējais, tas ir tas, kā tas ir vairumam cilvēku. Un atkal būtu ļoti maz superģēniju ar nenormāli augsto IQ. Un šī ir tāda lieta, kas ļoti bieži uzpelda, vienkārši domājot par to, kā lietas ir izkārtotas pasaulē, un jā, bieži vien lietas ir izkārtotas normālā sadalījumā. Un vispār visi šie modeļi ir veidi, kā orientēties, vismaz man viņi palīdz orientēties pasaulē, saprast kaut kādas situācijas, kurās es nonāku pirmo reizi, domāt par to, kā lietas varētu izvērsties, ejot uz nākotni. Un vispār tie ir veidi, kā atkļūdot savu domāšanu. Man ļoti patika, kā Viečslavs, kas čējās manā podcastā ar viņu, viņš pieminēja šo te vārdus, pieminēšanos vārdus par domāšanas atkļūdošanu. Tas, man liekas, vispār ir viss iemesls, kāpēc ir vērts saprast zināt, pat ja tu neesi zinātnieks, un es pats neesmu zinātnieks, ka tie visi ir veidi, kas palīdz atkļūdot tavu domāšanu. Ceturtais, un šis būs pēdējais no tā saraksta, ir leverage. Latviski, kas laikam būtu svira, tad tā ir kaut kādā veidā savu spēju reizināšana. Piemēram, iedomājamies tās sviras šūpoles, kuras ir jā, kā svira, viņas tur balstās vidū, un tad abos galos, tāds baļķis, kurš ir balstīts pašā centrā, un tad abos galos var bērni uzsēsties un šūpoties. Ja tas balsts tam baļķim ir pašā vidū, tad ja mēs vienu galu pabīdām pa metru uz leju, otru galu spējiet pa metru uz augšu, un tas pats arī pretēji. Ja mēs tagad to augsto galu noliežam lejā pa metru, tad atkal tas pirmais gals aiziet pa metru uz augšu. Bet, ja mēs to sviru nobīdam un ieliekam, teiksim, tuvāk galam, nevis centrā, bet tuvāk galam to punktu, uz kurā tas baļķis balstās, tad mums pietiktu nospiest uz leju to kā šauru īso galu ar to īso plecu, piemēram, 10 cm, un tad jau pa 2 m tas otrs gals paiet uz augšu. Tad, lūk, tas ir leverage, tā ir tā svira. Šis ir ļoti bieži uzpeld runājot par kādām naudas lietām. Iedomājies, ja tu liec depozītu ar procentu likmi uz 3% uz vienu gadu, tu tajā depozītā ieliec 100 eiro, gadu pagaidi, tev tur uzpelnās, ja nopelnās 3%, gada beigās tu izņem ārā 103 eiro, tātad forši tu esi uzvarījis 3 eiro. Bet, ja tu būtu varējis gada sākumā ielikt 100 tūkstošus, tu gadu pagaidi, 3% uz augustiem 100 tūkstošiem, kas ir 103 tūkstoši, tu tagad izņem ārā 103 tūkstoši, 3000 pieaugums, un faktiski tu esi uzvārījis 3000. Tātad tas tavs leverage bija daudz lielāka svira, ar ko, un tie tā 3% izmaiņa absolūtos skaitļos noteica daudz vairāk, tas ieguvums bija daudz lielāks. Silti iesaku apskatīt visu sarakstu, es neiešu caur visam tam konkrētajam sarakstam, jo tas ir kaut kas, ko tu pats var izlasīt. Tagad, ejot tālāk, būs 12 tādi modeļi, ko es pats visu kaut kur esmu dzirdējis, salasījies un kas man pašam baigi patīk un noder ikdienā. Pirmais būs, un viņiem nekāda baigā secība nav, es rakstīju, kā man viņi nāk prātā. Pirmais būs intentional stance, ja latviski tā laikam būtu nolūka nostāja, tā varētu teikt. Tā ir tendence rīcību vai notikumus skaidrot kā racionāla aģenta izvēļu rezultātu. Piemēram, zāle ir zaļa, jo tā ir vieglāk uz to skatīties. Jo iedomājies, cik grūti būtu skatīties uz zāli, ja viņa būtu kaut kāda indīgi spilgtu rozā.
tad tas skaidrojums par to, ka zāle ir zaļa, jo tās ir vieglāks, jo uz zaļās krāsas ir vieglāk skatīties. Pieņem, ka bija kaut kāds nolūks aiz zāles krāsas izvēles, un tas nolūks bija, lai cilvēkiem būtu vieglāk uz to skatīties. Bet nav pamata uzskatīt, ka tas tā būtu. Nav pamata domāt, ka aiz zāles krāsošanas ir bijušas kaut kādas racionālas izvēles vai racionāli aģenti. Līdz ar to visdrīzāk pieņemt, ka aiz tā ir, nu, tas parāda to fakts, ka tas ir parasti ir automātiskais pieņēmums, tīpaši bērniem. Parāda, ka mūsos ir, negluži ģenētiski, bet nu, kaut kāda iedzimta tendence lietas skaidrot kā racionāla aģenta izvēļu rezultātu. Viens cits piemērs, tāds tuvāk cilvēkiem, Amerikā bija agrāk tāds, bija viens tāds šāvējs, Charles Whitman. Viņš, nu, praktiski viņš uzkāpa turnī un vienkārši sāka šaut par cilvēkiem. Cik tā lezinu, tas bija viens no tādiem pirmajiem gadījumiem, kur civilais iedzīvotājs vienkārši, nu, veids sāka slapkot cilvēkus. Bet tas, kas ir interesanti, tajā gadījumā ir, ka pirms viņš to visu devās darīt, viņš uzrakstīja, ka viņam ir, viņš pirms tam bija normāls cilvēks, viņam tur bija ģimene, draugi, normāls parasts cilvēks. Bet pirms viņš devās tajā savā lielajā šaušanā, viņš uzrakstīja, nu, praktiski atvadu vēstuli, kurā viņš pateica, ka pēdējos mēnešus viņš jūt nenormāls dusmas, viņš vienkārši visu laiku ir dusmīgs, viņam tikai gribas darīt cilvēkiem pāri, viņš ienīst savu ģimenes sievu un kaut kas ar viņu ir noticis. Un no vienas puses tagad varētu teikt, ka viņš vienkārši kļuva kaut kādā ziņā ļauns, viņš sāka veikt briesmīgas izvēles. Bet pēc tam, kad viņš pats tajā visā procesā arī nomira, izdarīja laikam pašnāvību, un pēc tam, kad viņam veica autopsiju, atradās, ka viņam smadzenēs ir kaut liels audzējs, kurš spied uz smadzeņu centra, kurš ir atbildīgs par agresiju. Un tātad kaut kādā ziņā, tā kā mēs šito uzzinām, kaut kādā ziņā varētu teikt, ka nevis viņš pats izvēlējās šaut pa tiem cilvēkiem, bet viņš ir upuris tam audzējam, kas viņam bija smadzenēs. Jo pirms tam viņš bija normāls cilvēks. Un nevis viņš izvēlējās kļūt ļauns, bet vienkārši viņam tas audzējs viņu par tādu padarīja. Tā kā arī šeit kaut kādā ziņā mēs nevaram teikt, ka viņš pats racionāli izvēlējās tādu rīcību darīt, bet viņš ir savu apstākļu upuris. Par Louis C.K. bija viens komediju bits par šitām līdzīgām šitādām situācijām, kur viņš kā stāstīja par reizēm, kad atnāk mājās viņa sieva un saka, nu, bāc, to kā neesi izmazgājis veļu, nu, kas ar tevi notiek, kāpēc neizmazgāja veļu? Un tad viņa atbildi ir, kas domā, ka man ir kaut kāds iemesls, tu man prasīt, kā man būtu iemesls tās veļas nemazgāšanai, kas domā, es pats saliku visu veļu veļas mašīnā, uzliku pirkstos start pogas un pie sevis nodomāju, nē, lai tā mana sievieta dilēs, es speciāli nemazgāšu. tas nav kā tas darbojās. Tā doma šitam jokam ir, ka, nu, mums jau vada kaut kādi bieži vien neapzināti spēki, ieradumi, ko mēs nevienmēr paši apzināmies, un nevar pilnīgi visas cilvēku rīcības uzreiz norakstīt uz racionālām izvēlēm, jo tā vienkārši cilvēki nedarbojās. Un ir jāapzinās, ka mūsu automātiskā tendence ir uzskatīt, ka rīcība ir racionāla izvēļu rezultāts. Mazliet niec deguns. Nākamais ir DPD. Šito es uzzināju no viena tāda filozofa Dan Dennett, un tas, man liekas, ir viņa paša vai kāda cita filozofa izdomāts vārds, tā kā latviskojums tur īsti nav, bet nu, es priekš šī video to tulkošu kā dziļumiņš. Tātad DPD, kas ir tie teicieni, kas izklausās viedi, bet patiesībā ir sekli, un viņi būtu viedi, ja viņi būtu patiesi. Viens piemērs ir mīlestība ir tikai vārds. Tātad izklausās ļoti viedi un dziļdomīgi, un ja es to teiktu, saģērbies baigajā turbānā ar lielu cepuri, garu sirma bārdu un ieskatītos tev dziļa acīs un teiktu, mīlestība ir tikai vārds. Vai ne? Tas izklausītos pēc kaut kā tā kā wow, tev tāds iespējas ir wow, tur viņš kaut kāds baigais guru un kaut kas tur viņā ir. Bet ja tu paskaties ar vēstu prātu uz to teicienu, ka mīlestība ir tikai vārds, tas vienkārši ir aplams un nepareizs teiciens. Viņš izklausās dziļdomīgi, izklausās, ka tur kaut kas baigi ir. Bet tā nav, nu, mīlestība nav tikai vārds, tas ir vesels process un liels notikums cilvēku dzīvēs. Un tas līdz ar to teiciens par to, ka mīlestība ir tikai vārds, tas ir dipedīs. Nākamais ir koncepts par vērtības pārnesi.
šito es arī kādā podcastā dzirdēju, viens treneris pieminēja un ļoti daudzās jomās noder. Tātad, iedomājies, ja tu apgūsti kaut kādu vienu, varbūt nekluši, ja tu apgūsti sporta veidu, bet ja tu trenējies kaut kādā vienā veidā. Piemēram, ja tu trenējies sporta vingrošanā, kas angliski ir gymnastics, tam ir ļoti liela vērtības pārnes uz visu kaut ko citu. Tu vari kļūt par labāku dejotāju, jo tu kļūsti spēcīgāks un lunkanāks, kas dejot ir svarīgi. Tu vari labāk ar ziņas sportu nodarboties, jo tu arī esi spēcīgāks, tur okay, varbūt kaut kāds reakcijas laiks tur būtu jāaptrenē. Bet kādā ziņā, ja tu vienkārši esi stiprs un spēj kļūt stiprs neaudzējot lielu muskuļu masu, tas tev ļoti noder ziņas sportā, jo tu paliec savā svara kategorijā, bet tu vienkārši paliec arī stiprāks. Un tad tas ir tas, ko es domāju ar vērtības pārnesi, ka vērtība pārnesās no vienas jomas uz kaut kādu citu jomu. Cits piemērs ar citu sporta veidu, kur tā vērtības pārnes uz atkal citiem sporta veidiem ir zemāk, ir piemēram bodybuildings. Ja tu kačājies un audzēji lielas muskuļus, forši tev paliek liela muskuļi, bet tajā pašā laikā tu ierobežo savu savu kustības brīvību, jo noteikti tas pamanīšu, ja kāds ir baigi uzkačājies, tad teiksim, rokas aiz muguras viņam tā grūti salikt ir un bieži vien kačaki ir mazāk lunkani. Un līdz ar to, tiem lielajiem muskuļiem ir ļoti maza vērtības pārnese, vai arī varbūt tas vispār nav, uz daudziem citiem sporta veidiem. Ciņas sportā tas ļoti nenoder, ja tev ir liela muskuļa, jo muskuļi patēr daudz skābekļa un tev būs sliktāka izturība. Plus arī tu, jā, tas, ka tu mazāk veidos vari kustēties, tas ciņas sportā acīm redzam ir slikti. Līdz ar to, tas, ko es domāju ar vērtības pārnesi, ka apzināties, ka tāds koncepts eksistē, man ir daudz palīdzējis izvēlēties, iesaistīties kaut kādās lietās, kurām es redzēšu, ka ir vērtības pārnese arī uz citām lietām ārpus tās konkrētās lietas, ko es daru. Vēl cits piemērs varētu būt kaut vai šis pats video. Ja tu apgūsti kaut kādus mentālos modeļus, tad tā ir vērtība, ko tu iegūsti, kas tev pārnesīsies uz daudzām citām situācijām dzīvē. Šis kaut kas, ko es pats uz sevi savā dzīvē esmu pamanījis, ka ja šīs lietas, ko es zinu, tas man palīdz veikt labākas izvēles. Savukārt, ja tu skaties kaut kādu YouTube fail compilation, kur, nezinu, idiots with guns, kur cilvēki paši sevi iešauj, ok, jā, uz tām 10 minūtēm, kas labākajā gadījumā ir 10 minūtes, bieži vien cilvēkās uz stundām. Ja tu, ok, tu noskaties tos video, tev ir jautri, tu kaut kādu brīdi pasmējies, un viss, tas tev nekādu vērtību, nekādā citā tavā dzīves jomā vispār nepārnes. Labākajā gadījumā tu varēsi ar kādu citu draugu apļāpāt par to, kādu rēcīgu video redzēji, bet tas ir jāaptoni viss. Un es pat teiktu, ja tu tā video skatīšanās brīdī tev liekas, ka tu izklaidējies, bet es pat teiktu, ja tu sev ieskaties dziļi sirsniņā tajā brīdī, tad jau tev pašam nemaz nepatīk, ka tu tos video skaties, tu apzinies, ka tu tērē laiku, tie video nemaz nav nek labi, un vienkārši nedari to. Nākamais ir no Nassim Taleb grāmatas Anti-Fragile. Grāmata tāda paša nosaukumu Anti-Fragile. Te arī, man liekas, vārds Anti-Fragile ir paša Nassim Taleb izdomājums. Un tad īsti tāda latviskojuma viņam nav. Latviski gan jau būtu antitrausls, kas izklausās diezgan tizli. Es nezinu, kāpēc, bet ja es pats saku vārdu, saku vai dzirdu vārdu antitrausls, man nāk prātā skudras. Man nav jāsaka, kāpēc, bet var cilvēt antitrausls, jeb kaut kā vēl briesmīgāk būtu antitrauslība, gan jau vai kaut kas tāds. Kādā ziņā antifragile, tad nebalmējuši sevi. Tā ir situācija, kurā ir drīzāk īpašība, kur sistēma kļūst stiprāka, ja tā ir regulāri, mazliet nodera pāri. Iesaku izlasīt visu grāmatu, es tikai vienā teikumā tagad mēģinu apkopot tur pāris simt lapušu grāmatu. Bet galvenā doma ir, ka ir sistēmas, un pārsvarā, man liekas, tas pārsvarā tā kā bioloģiskas sistēmas vai arī cilvēki veidotas sistēmas, kur, ja tu viņām mazliet nodera pāri, tad tas viņas padara stiprākas. Acīmredzamākais piemērs ir muskuļi. Tātad, ja tu trenējies, tu saviem muskuļiem uz brīdi noder pāri, vai pēc tam, kad viņi paši sevi dziedē, viņi pēc tā dziedēšanas procesa ir kļuvuši stiprāki nekā bija sākumā. Tajā pašā grāmatā bija piemērs ar mežiem. Teiksim, varētu domāt, ok, mums baigi jāsaudzē meži, lai viņi nekad neaizdagās, jo, varētu domāt, ka, ja meži dag, tas ir slikti, kas pārsvarā tā arī ir. Bet tas, kas notiek, ir, mēs visu laiku to mežu sargājam, viņš paliek arvien lielāks un lielāks, un tad pienāk kaut kāds brīdis, kad mēs, diemžēl, nevaram viņu nosargāt, jo, shit happens, mēs nevaram to mežu nosargāt, un ja viņš tad aizdegās, tad tas ugunsgrēks ir daudz lielāks, nekā viņš būtu bijis, ja tas mežs būtu katru gadu tikai nedaudz pasvilis. Un tad tas ir tas, ko Nassim Taleb domā ar šo te īpašību anti-fragile.
Tātad, ja mēs visu laiku lietām nedaudz nodaram pāri, tad mēs novēršam kaut kādas varbūt lielākas katastrofas, un arī pati tā lieta pati pa sevi kļūst, var kļūst stiprāka. Cits piemērs tādā cilvēku sistēmā varētu būt, ja mēs paskatāmies uz Ameriku un Trumpu. Ir ievēlēts Trumps, viņam ir kaut kāda diktatora tendence, viņš ir diezgan autoritatīvs, un tad to varētu uzskatīt kā spērienu pa sistēmu, spērienu pa kasti, ka tas kaut kādā ziņā demokrātijai nodara mazliet pāri, bet kamēr vien mēs varam to visu saglābt un saturēt, lai viņš tur nepaņem vispār visu Amerikā diktators. Tas, kas noteikti ir, ka cilvēki, kuri, teiksim, ir viņa politiskie pretinieki, viņiem tagad ir lielāks iegans pārskatīt, ok, kādas tieši ir prezidenta tiesības, ok, ko tieši es varu darīt, lai tur ietekmētu viņu izvēles. Un tad cilvēki, kas darbojas tur visā tajā politiskajā sistēmā un visās tajās valsts iestādēs, viņiem ir motivācija, viņiem tāda mazliet trauksmīte ieslēdzās par to, ka obbāt man jāpastās, ko tieši vispār es varu darīt šajā situācijā. Kādas īsti ir štatu tiesības, teiksim, pretoties kaut kādiem federālā līmeņa lēmumiem un prezidenta tiem tam executive orders. Un tas viss kopumā jau to sistēmu stiprina līdz kaut kādam brīdim. Ja tur ievēlētu pilnīgi psihopātu, tad no okay, tad tas būtu slikti. Tāpat arī ar tiem ar muskuļiem, ja es trenējos tik daudz, ka es jau sev tur sāku no muskuļiem nodarīt tik daudz pāri, ka viņi nespēja atjaunoties. Ja es teiksim katru dienu, divreiz dienā trenējos līdz pilnīgam izmisumam, tā ka es tur vēmju ģipsu sporta zālē, tad jau arī tas nekādu vērtību nerada. Tā kā, bet kamēr vien tā nodarīšana pāri un tas nosacītais ļaunums ir kaut kādu parametru ietvaros, tad, nu, ja saprātu robežās, normālā valda runājot, tad tāda regulāra iespēršana pa kasti ilgtermiņā ir veselīga. Nākamais koncepts ir, es to saucu par peldošo līdzsvaru. Tāda situācija, kurā dažādas izmaiņas it kā vienu otru atceļ. Atkal, ja mēs iedomājamies to tā svira šūpoles, kur mums ir svira, tajā baļķis, kurš pa vidu ir balstīts uz sviras, un tad tie bērni katrs savā galā uzsēžās, un tad viņi šūpojās. Un, piemēram, ja tie ir bērni, kuri katrs svēr 50 kg, tad, nu, tad viņi tur sēž līdzsvarā un ir līdzsvars. Viņi abi nokāpi, uzkāpi lielāki bērni, kuri svēr 90 kg. Kaut kādā ziņā spriedze tajā visā sistēmā ir pieaugusi, bet no to bērnu skatu punktu, ja, nu, no iesaistīto pušu skatu punktu, nekas diži nav mainījies, viņi joprojām sēž, viņi katrs tur ir vienādā svarā, tur tos 90 kg, kas būtu diezgan brangi bērni, bet nu, no viņa skatu punkta viss ir tāpat kā bija tajā pirmajā gadījumā, ka nekas diži nav mainījies, ok, jā, spriedze ir lielāka tajā sistēmā, bet nu, viņi jau to paši nemana, no viņa skatu punkta viņi tur vienkārši sēž. Un atkal, viss kaut kādu normālu parametru robrās, ja tur uzsēdīsies kaut kādi pavisam lielie bērni, kur katrs svar tonnu, tad nu, tā šūpola saplīsīs un viss aizies pa pieskari. Ikdienā, ja nu, tādā vairāk tādā sabiedrības sistēmas griezumā, šitas ir kaut kas, kas vismaz manā prātā nāk prātā šis koncepts, ja es domāju par kaut kādām biznesa lietām. Piemēram, un šis tagad būs stipri vienkāršots un hipotētisks piemērs, bet... Ja pirms 10 gadiem, iedomājies kādu jaunu uzņēmumu pirms 10 gadiem, tātad cilvēks izdomā taisīt savu biznesu, viņš tur baigi rukā, un viņš grib skatās, ok, jā, tie ir potenciāli šitai idejai, jāiet meklēt naudu no investoriem. Viņš atnāk pie investora, un investors viņam pasaka, ok, es skatos, tu esi pats ar saviem spēkiem, tur varēs nopelnīt 5000 mēnesī, forši, jā, ja tev, še, tas ir mans kriterijs, uz ko es dodu naudu, priekš kā es dodu naudu, tad labi, tu spēji nopelnīt uz 5000, reku ņem tev man naudu. Un es vēlreiz atgādinu, es te visu ļoti vienkāršoju, investoriem parasti būs daudz vairāk jautājumu. Bet jā, tad investoru kritērijs ir, man ir, ja uzņēmums spēja nopelnīt 5000 pats ar saviem spēkiem, tad labi, es ņem to naudu došu. Tagad laiks iet, biznesa vidi attīstās, parādās sociālai mediji, internets un viss tas, visādi rīki, kā internetā var tirgot savas lietas. Un jaunuzņēmumiem ir daudz vieglāk tikt līdz tam 5000 peļņas slieksnim, jo nu, ir Shopify, ir Facebook reklāmas, Google reklāmas un tā tālāk. Un tad tagad katrs otrais spēja tikt līdz tam 5000 peļņas slieksnim. Viņi iet pie investoru un investors tagad saka, ko tu man nāc ar tiem saviem 5000, katrs otrais man nāk ar šitādu piedāvājumu. Es dodu naudu tikai tiem uzņēmumiem, kuri paši ir spējuši ar saviem spēkiem pelnīt 10000 mēnesī, vismaz 10000. Nu lūk. Un mēs atkal kaut kādā ziņā esam tajā pašā situācijā, kur bijām iepriekš. Tu vienkārši visiem ir vieglāk pelnīt, un tāpēc tiek paceltā investora latiņa. Un tāpat kā to bērnu gadījumā, kur šūpājās uz šūpolēm,
kaut kādā ziņā iesaistīto pušu situācija vispār nav mainījusies, vienkārši tas līdzsvars ir tā kā gājis lēnām uz augšu, augšu un, tad ten, ja mēs esam kaut kādā ziņā turpat, kur bijām sākumā, vismaz no to iesaistīto pušu skatu punkta. Nākamais, un šis jau būs sestais tā kā esam pusceļā, ir atšķirības starp realitātes mērījumu un pašu realitāti. Piemēram, iedomājamies skolniekus un eksāmenus. Ja mums ir kaut kāda klase, kura basto nemācās, dzer un pīpē un vispār slinko, tad, un viņiem tojas eksāmenis. Tātad viņi visu basto nemācās, pienāk eksāmenis un eksāmenu visu noliek kā teicamnieki. Kas te notiek? Tad jautājums par to, kāda ir realitāte un kāds bija tas mūsu mērījums par realitāti. Ideālā pasaulē man nebūtu jākrašķina ierakstu laikā, bet arī tas, bet vēl viena lieta, kas būtu ideālā pasaulē, ir, ja ka eksāmens būtu ideāls zināšanu pārbaudas rīks. Jo tas, kas notiek šādā situācijā, gan jau ir, ka tie jaunieši nevis apgūši vielu, bet viņi ir apgūši veidus, kā nolikt eksāmenu. Viens no tādiem veidiem varētu būt iepazīties ar iepriekšējo klasi, kas pirms gada likus to pašu eksāmenu, papasīt viņiem atbildes, papasīt viņiem eksāmenu jautājumus, un nu, viņi tādā veidā būtu apšmaukuši sistēmu. Līdz ar to ir tas, ko teiksim, tāda liederīgā lieta no visa šitā principa ir, ka nevar vienmēr paļauties tikai uz kaut kādiem testiem vai mērījumiem, ir jāskatās, kas notiek tiešām uz pašas zemes, kas notiek pašā realitātē. Šajā piemērā tas būtu, tā būtu vienkārši saruna ar skolotāju, ko viņas māca. Mēs te skolotāji varētu teikt, baigi iespaidīgi, ka pie tevis tur visi ir baigi teicamnieki, ko tur viņiem dara. Un tad tā skolotāja varētu teikt, pagaidu, ko kāds var būt, viņi taču visi basto, neviens nenāk uz stundām, mani neciena, nav respekta. Un kā tas var būt? Nu, lūk, un tad mēs nevaram vienkārši paļauties uz kaut kādu to eksāmenu rezultātiem. Mums jāstās, kāda ir tā reālā situācija uz zemes, jo tie veidi, kā mēs mēram realitāti, mums reizēm var sniegt sašķobītu skatu uz to realitāti, kāda viņa patiesībā ir. Nākamais ir par tavu atrašanās vietu ciklā. Tātad apzināšanās, kur tu esi kaut kādā ciklā. Viens tāds hipotētisks piemērs. Iedomājamies cilvēku, kurš ir inteliģents, bet viņš nesaprot gada laikus. Var iedomājamies bērnu, kurš piedzimst ar jau tādu gatavu intelektu, nu, pieaugušu cilvēku intelektu. Viņš piedzimst ziemas sākumā, teiksim, 1. Decembrī, un tagad viņš ir padzīvojis pusgadu. Viņš redz, ka, okay, 3 mēneši ir ziema, tad 3 mēneši ir pavasaris. Un tad viņš pavasara beigās domās, nu, okay, bija augsts, tagad atkal paliek siltāks. Man te viss stāsta, ka dabā viss notiek tā kā līdzsvarā un viss iet cikliem cauri. Tad viss, ko es varu secināt, ir, ka okay, bija augsts, tagad paliek mazliet siltāks, tagad atkal paliek nedaudz augstāks, būs atkal ziema, un tad atkal pavasaris, kaut, nu, viņš to, protams, nesaukt par pavasari, jo viņš nezina, kas ir vasara. Tad, nu, viņa doma gaidz būtu, okay, bija vēsāks, tagad paliks siltāks 3 mēneši, tad atkal 3 mēneši būs vēsāks, tad atkal 3 mēneši būs siltāks, un tad, nu, tādā veidā tie cikli tur iest cauri. Bet tas, ko viņš neapzinās, ir, viņš neapzinās, cik lielu daļu no visa kopējā cikla viņš ir redzējis. Jo, kā mēs visi taču zinām, ir 4 gada laika, vismaz šajos platumgrados dzīvojot, ir ziema, pavasaris, vasara, rudens un tad atkal ziema. Un tad iet tie 4 gada laiki. Tad tas būtu tas pilnais cikls. Bet vai tiešām? Varbūt tās pilnais cikls ir vēl garāks. Varbūt tās mums viss jāskatās 20 tūkstošu gadu griezumā, kur kaut kādos 18-19 tūkstošos no tiem 20 tūkstošu gadiem. Vismaz mūsu platumgrados ir visu laiku 4 gada laika, kur iet cikliem cauri tādā veidā, bet tik pēc 20 tūkstošu gadiem uz 500 tūkstošiem gadu šeit ieslēdzās ledus laikmets. Varbūt tas ir viss tas cikls. Tas, ko es gribu pateikt, ir, ka nav, viss ir relatīvs. Mums jāskatās, cik liels tas cikls mums ir saistošs, un mēs nevaram paļauties uz to, ka tie mūsu cikli, ko mēs esam redzējuši pagātnē, būs labs pamats mūsu minējumiem par to, kāda būs nākotne. Tā kā varbūt tās lielā bilde ir lielāka nekā mums pašiem liekas, un mums būtu tas viss jāskatās 10 tūkstošu gadu griezumā, nevis tur tikai 90 vai 100 gadu griezumā. Lūk, tātad svarīgi apzināties, kur mēs esam, kurā posmā mēs esam uz kaut kādu ciklu. Nākamais ir par principu un mēru.
Ir daudz lietas, kas principā ir foršas, bet jautājums, cik lielā mērā mēs to attiecinām. Piemēram, ēst vitamīnus principā labi, bet ja mēs tagad apēdīsim 10 kg C vitamīnu dienā, tik lielā mērā tas gan jau nodarīs mums pāri. Principā ir labi būt saprotošiem pret citiem cilvēkiem, ja man tagad uz ielas nāks kāds pretī un tur viņš skatīsies telefonā un netīšā man tā kā uzdursies uz pleca. Ok, jā, es saprotu, varbūt cilvēks steidzās, varbūt viņam grūta diena, lai viņš dzīvo. Tā kā tādā ziņā, principā, forši ir labi būt saprotošam. Bet, ja man cilvēks nāks pretī, skatīsies acīs, atvaizēsies un sitīs man pa seju, es neteikšu, o, varbūt viņam vienkārši slikta diena, lai viņš man izšķēda seju pa zemi. Nē, tas vienkārši neprakstosies, es aizstāvēšos. Tāpatās arī, principā, ir labi cienīt citu cilvēku kultūras, bet, ja kādā citā kultūrā ir uzskats, ka sievietes ir viņu vīru īpašums vai vispār vīriešu īpašums, tā ir problēma. Es neesmu gatavs to cīnīt vienkārši tāpēc, ka mums jāciena citu cilvēku kultūra. Tur manā priekš manis tas mērs ir pilns. Tā. Nākamais ir, es nezinu, kā viņš to tā īsi nosauc, bet es viņu nosaukšu kā konkrēts noteikums un fakts, ka visiem noteikums ir kopīgs. Piemēram, iedomājam, un šis man liekas, ir pamatā ļoti daudz domstarpībām, kuras varētu nenotikt. Iedomājamies strīdu starp latvieti un kādu britu, un strīds ir par to, kura ir pareizā ielas puse, pa kuru braukt. Latvieti teiks, ka pareizā ielas puse, pa ko braukt, ir labā, brits teiks, ka pareizā ielas puse, pa ko braukt, ir kreisā. Bet jautājums ir, vai šim strīdam vispār ir jēga, jo lai tam strīdam būtu jēga, mums vajadzētu kaut kādu iemeslu domāt, ka viens vai otrs variants ir objektīvi labāks. Bet nav. Nav tāda iemesla domāt, ka viens vai otrs objektīvi labāks. Vienīgais, kas ir svarīgi, ir, lai visi, kas ir tajā sistēmā, nu šajā gadījumā tajā valstī, zina, pa kuru ielas pusi jābrauc, un lai viņi visi pieturās pie vieniem un tiem pašiem noteikumiem. Un nekas vienu vai otru variantu nepadara objektīvi labāku. Vienīgais, kas ir svarīgi, ir, lai visi, kas tajā sistēmā piedalās, zina, kādi ir tās sistēmas noteikumi. Cits piemērs varētu būt, iedomājamies divus sportistus, kuri pārstāv vienu to pašu, galvenais, lai viens to sporta veids, pieņemsim basketbols. Tātad mums ir divi basketbolisti, viņi abi nāk no ļoti labām komandām, kuras daudz panākumus guvušas, bet nu, viņi nāk no divām dažādām komandām. Vienā komandā treneris ir ļoti agresīvs, viņš vienmēr saka, davai, strādā vairāk, tu mēsls, strādā vairāk. Otrā komandā ir tas treneris ir tāds saprotošāks, viņš vienmēr visu motivē ar pozitīvu, kā būtu latviski, feedbacku, ar pozitīvu kaut kādu iedrošinājumu. Feedback gan nav iedrošinājums, bet lai vai kā. Tad ir divi dažādi treneri, nu divi džeki, kur nāk no divām dažādām basketbola komandām. Vienā tas treneris baigi agresīvais, otrā tas treneris ir vairāk tāds saprotošs. Un tagad šie abi basketbolisti, strīdās par to, kā ir labāk trenēties, jeb kādā komandā ir labāk trenēties, tādā, kur tas treneris ir agresīvs, vai arī tādā, kur viņš drīzāk ir saprotošs. Un tas, ko abi viņi neapzinās šajā sarunā, ir, ka viņi ar vieniem un tiem pašiem vārdiem domā dažādas lietas. Jo vienkārši tā situācija būs tāda, ka pie tā agresīvā trenera būs atlasījušies laika gaitā basketbolisti, kuriem vairāk patīk tāda agresīvā vide, un pie tā saprotošākā trenera būs vairāk atlasījušies tāda basketbolisti, kuriem vairāk patīk tāda saprotošā vide. Un abi varianti darbojās, bet viņi darbojās dažādiem cilvēkiem. Un laika gaitā vienkārši tie atšķirīgie cilvēki ir atlasījušies pie tā treneri, kuriem tā pieeja patīk. Un, kas ir vēl vairāk, ka tie basketbolisti, kas trenējās pie tā trenera, kurš pēc noklusējuma ir agresīvs, viņi būs redzējuši, ka viņš, ok, viņš tur pāris reizes varbūt pamēģināja būt saprotošs, un tas basketbolists, pret kuru viņš bija saprotošs, vienkārši izlaidās, sāk slinkot, visu komandu sāk slinkot, līdz ar to, ja tu esi agresīvs, tad līdz ar to tas cilvēks, tas basketbolists secinās, ka nav jēgas būt draudzīgam, jo tad vienkārši visi izlaižās. Savukārt, tas basketbolists no tās mierīgās komandas, viņš būs redzējis, kā treneris tur kaut kādu brīdi kļuva pārāk agresīvāks, viņš tur riktīgi sāka psihot, sapļāvus kaut kādu basketbolistu, un tas demotivēja visu komandu, un vispār tur tas viens nabaga džeks izstājās no komandas, un viņam beidzās basketbola karjera. Līdz ar to, viņi abi to agresīvo un mierīgo pieeju būs piedzīvojuši pilnīgi dažādos kontekstos, un tā sarunas laikā viņi domās, kā tas otrs varbūt tik stulps un domāt, ka tā mierīgā pieeja ir laba, vai, nu, vai otrādi, kā tas otrs var domāt, ka tā agresīvā pieeja ir laba. Bet tas, ko viņi neapzinās, ir, ka
abas pieejas darbojās, un viņi neapzinās, ka viņi viņas ir redzējuši dažādos kontekstos, kas tās sarunas momentā nozīmē, ka viņi nezin, kā ar vieniem un tiem pašiem vārdiem, viņi domā dažādas lietas. Šis, man liekas, ir pamatā ļoti daudziem strīdiem. Tā kā bieži vien, vai tur ir strīds par to, vai labāk darīt šitā, vai labāk darīt tā, svarīgi ir saprast, kādā kontekstā darbojies, jo ir ļoti iespējams, ka abas pieejas ir efektīvas. Protams, es ar šito negribu izklausīties parāk tāds postmodernisks ar domu, ka, ja viss būs labi, tur dari, kā tev patīk, bet nu, ir iespējams, taču, protams, arī būt pārāk izlaidīgam arī priekš tās izlaidīgās komandas un pārāk agresīvam arī priekš tās agresīvās komandas. Tā kā, nu, atkal, princips un mērs jāņem vērā. Tā. Desmitais ir ilūzija par to, ka svarīgs ir tikai tas, ko es zinu. Šito es izlasīju Daniela Kahnemana grāmatā Thinking Fast and Slow, domā ātri, domā lēnām. Silti iesaku, diezgan bieza un mazliet grūti lasāma, bet laba grāmata. Un tur bija viens tāds jautājums, uz kuru es arī baigu uzķēros. Iedomājies sievieti, kura ir gudra, drosmīga un neatlaidīga. Vai viņa ir laba līdere? Kas tev pirmā atbilde, kas nāk prātā? Manā gadījumā, kad es lasīšu to, likās, nu jā, būt gudram, drosmīgam un neatlaidīgam, tās taču ir labas līderu īpašības. Bet tad Kahnemans pasaka, ok, iedomājies to pašu sievieti, viņa ir gudra, drosmīga un neatlaidīga un korumpēta. Vai viņa ir laba līdera? Protams, nē, jo, nu, jebkurš līderis, kurš ir korumpēts, ir slikts līderis. Un es šito cilvēkiem runāju, tad pārceļās jautājumu par to, nu, come on, ja tu vienkārši vienalga, ka tu esi korumpēts, ja tu vari izdabūt cauri to, ko tu gribi, tu esi labs līderis. Tam es nepiekrītu, man liekas jāņem vērā arī visas sabiedrības konteksts, kurā darbojies, līdz ar to, manās acīs, ja tu esi korumpēts, vienalga, cik gudrs un drosmīgs, tu esi slikts līderis. Bet to tagad noliekot malā uz brīdi. Jā, tad tā ilūzija, kāpēc... Jā, tā ilūzija, ko šis piemērs parāda, ir, kāpēc es sākumā piekritu, ka jā, ja viņa ir gudra, drosmīga un neatlaidīga, kāpēc viņa ir laba līdere, manā galvā nostrādāja ilūzija, kas nostrādā vairumu cilvēku galvās, ka svarīgi ir tikai tā informācija, ko es pats zinu. Un šis arī ļoti bieži uzpeld, ka cilvēki mēģina skaidrot kaut kādas situācijas, piemēram, kaut kā akciju tirgu, man liekas, šis ļoti, ļoti izteikts, ka Tu skaidro, kāpēc tur kaut kādā akcijā cena pēkšņi beigi pieaug, vai tu skaidro, kāpēc Bitcoin cena nosvārstās, un tev ir kaut kāds stāsts, ko tu saki par to, bet tas stāsts sevī ietver, tu esi to stāstu izveidojis no tur 4 vai 5 faktiem, ko tu esi spējis salasīt. Kaut vien realitātē jau tirgi ir tik sarežģīti, tur katru akciju ietekmē miljoniem faktoru, kurus neviens nespēja līdz galam apzināt, un tu vienkārši esi pieņēmis, ka tie fakti, ko tu esi spējis uzzināt, ir tie, kas visas tās izmaiņas ir veidojuši. Un tavā galā nostrādā ilūzija, ka pietiek ar to, ko tu zini, jeb nostrādā ilūzija, ka ir svarīgs tikai tas, ko tu pats zini. Un jāatcerās, ka bieži ir lietas, ko mēs nezinām, un jāsaglabā kaut kāda pazemība, un jāmēģina uzzināt vairāk lietas. Tā, pirmspēdējais ir neiespējams principā vai neiespējams praksē. Tātad jānošķir ir principu un praksi. Teiksim, ceļošana laikā es neesmu fiziķis, bet... Oksfordā ir tāds fiziķis Davids Deutsch, un no viņiem ir viens tētāks, kurā viņš saka, viņš tos dzirdējis arī vairākos, no vairākiem fiziķiem, ka ceļošana laikā principā ir iespējama, vienīgi, lai to izdarītu praksē, mums būtu vajadzīga enerģija, ko tur saražot 10 vai 100 sauļu. Tātad principā kaut kas tāds ir iespējams, bet praksē nav. Jo, nu, kur tu atradīsi tik lielu motoru, kurš spēj saražot tik daudz enerģiju, kā saražo 100 sauļu. Tik vēl motori vienkārši mums nav vai, nu, vai kaut kāda enerģija savota. Tā kā principā ceļot laikā ir iespējams, bet praksē nē, jo tik daudz sauļu mums nav, vismaz kādā sasniedzamā attālumā. Un te viens piemērs no manas dzīves, mana pieredze ar matemātiku. Man bija tā, ka es pamatskolā līdz kaut kādai 5. klasē, kad visiem ir labas atzīmes, man bija labas atzīmes. Sastajā 7. klasē viņš tur lēnām sāka norietēt, kas arī, man liekas, daudz bērnu pieredze. Tad no pamatskolas, tā kā es gāju vidusskolā, es mainīju vidusskolu, un tajā vidusskolā, kur es gāju, tur varēja izvēlēties vairākas novirzienas, uz kuru teju. Es izvēlējos bioloģiju, tur bija, jā, tad bija varianti, man liekas, valodnieki, vēsturnieki, biologi un matemātiķi. Un uz matemātikas galīgi negribēju, jo nu, manas atzīmes matemātikā jau bija sākušas norietēt diezgan spēcīgi ap to laiku. Un, nu, lūk,
Bet kaut kāda birokrātiska brīnuma dēļ, tur vai nu cilvēki nesavācās tajā bioloģijas klasē, uz kuras bija pieteicies, vai kas. Kādā ziņā notika birokrātisks brīnums, un man ielika matemātiķos. Mani, kā kādu, kuram tā matemātika galīgi negāja pie sirds, ielika pie visiem tiem, kuriem matemātika padodās. Un tas bija baigi sūdīgi, jo tur visiem tās lietas gāja uz priekšu tīri normāli. Bet es biju nesekmīgs kaut kāds divus vai, man liekas, pat trīs semestrus vidusskolā, jā, matemātikā. Un, teiktu tā, tagad atstoties, tas diezgan nodar pāri, man liekas, tāda pieredze uz kaut kādu brīdi arī noteikti iedragā pašapziņu, jo, nu, tā kaut kā tās atzīmes tajā brīdī ir tik liela daļa no tava kaut kāda pašvērtējuma. Un, jā, bet man, bet sāku iet pie privātu skolotāju. Un, teiksim tā, tas briesmīgākais ir, ka es biju samierinājies ar domu, ka man vienkārši matemātika nepadodās. Bet sāku iet pie privāta skolotāja, un tas man ļoti palīdzēja, un praktiski kļuvu par teicamnieku matemātikā kaut kādos pēdējā, man liekas, vienā vai divos semestros. Un, nu lūk, un šis bija jautājums par to principu vai praksi. Es biju jau pieņēmis, ka neprotu, ka neesmu matemātiski, man matemātika nepadodās, un es nebūtu varējis to ielikt vārdos tajā brīdī šitik labi, bet es biju pieņēmis, ka principā matemātika priekš manis ir kaut kas nepieejams. Bet kā izrādījās, praksē, tas vienkārši man nebija pavaidzējis ar to praksi, ko es līdz tam piekopu. Es vienkārši biju pārāk maz ieguldījies. Un pateicoties šim privātskolotājam, man izdevās to matemātiku tomēr beigās kaut cik apgūt. Tagad jau sakal visu to esmu aizmirsis, bet nu uz to brīdi tas palīdzēja. Bet tas galvenais, uz ko man tas pavēra acis, un šis būs pēdējais princips, ir tas man atvēra prātu tam, ko esmu daudz podcastos dzirdējis, ko sauc par fiksēto nostāju vai izaugsmes nostāju. Toms Bilju savā Impact Theory vai Inside Quest vai kā viņam tu ir raidījums saucās. Atsakot, Toms Bilju, viņš daudz runā par growth mindset, nu, kas ir izaugsmes nostāja. Growth mindset pret fixed mindset, kas nu, izaugsmes nostāja pret fiksēto nostāju. Un tad bija viens baigi interesants eksperiments, kur bērniem iedod, tad bērnus sadala divās grupās, un viņiem visiem iedod vieglu matemātikas uzdevumu, kuru viņi var izpildīt. Viņi visu izpilda, bet vienai grupai pasaka, ka viņi izpildīja tāpēc, ka viņi ļoti centās, otrai grupai pasaka, ka viņi varēja izpildīt tāpēc, ka viņi ir gudri. Lūk, tātad mums tagad ir divas grupas. Viena grupa domā, ka viņi ir baigi gudri, otra grupa domā, ka viņi ir baigi centīgi. Tagad viņiem visiem iedod vēl vienu uzdevumu, kurš speciāli bija tik grūts, lai neviens viņu nevarētu izpildīt. Un kas notika? Tie, kuri domāja, ka viņi baigi centīgie, kurš slavēja par centību, viņi centās vairāk, viņi tika tālāk un viņi vienkārši gāja labāk tajā matemātikas uzdevumā. Tiem, kuri iepriekš domāja, ka viņi ir baigi gudrie, viņi padevās ātrāk un viņiem gāja daudz sliktāk tajā visā. Tātad secinājums ir, ka ja mēs domājam par sevi kā par centīgiem cilvēkiem, tad tā mūsu, un šis arī ļoti izpaudās manā vidusskolas pieredzē ar matemātiku, ka es pirms tam biju tajā fiksētajā nostājā, kas domāja par to, ka man matemātika ir vienkārši fiksēts lielums, un ja es to nemāku, es to nekad nemācēšu, bet pateicoties šai, jāsaka, diezgan sāpīgai pieredzei, kuras beigās es gan varēju apgūt to matemātiku, tas man pārslēdza uz to growth mindset, ja izaugsmes nostāju, ka ja es kaut ko neprotu, es domāju par to, ok, es to neprotu pagaidām, tas ir kaut kas, ko es spētu apgūt, ja es tajā visā ļoti ieguldītos. Lūk! Un to es arī iesaku atcerēties jums, ja kaut ko neprotat, tad vienkārši sakat, ka neprotat to šobrīd, un atcerieties, ka ja tajā ieguldīsieties, tad varēsiet to apgūt. Tie bija visi domāšanas modeļi, ceru, ka patika, un ja patika, tad baudi un dalies, un uztetovē podcast logo kaut kur uz sava vai kāda drauga ķermeņa. Paldies!